Woody Shop piedāvā lāzera gravēšanu pēc individuāla pasūtījuma. Ražo mēbeles no koka, kā arī izgatavo dažādas dāvanas vai mājsaimniecībā nepieciešamās lietas. Ja tuvam un mīļam cilvēkam drīz tuvojas svētki vai arī vēlties iepriecināt kādu tuvinieku, bet nezinot, ko tiešām no sirds uzdāvināt, Woody Shop piedāvā lāzera gravēšanu uz jebkādu veidu koka preci, kuru iespējams iegādāties kopā ar vēlamo gravējumu. Mēs atrodamies Beverins no Trikātā, Bīpos, manā darbnīcā, kur es visu šo radu. Šeit ir daudz un dažādas lietas, kas ir izgatavotas ar lāzera iekārtu, kuras pārsvarā veicu individuāli, pats zīmēju, pats visu. Darbojos jau trešais gads iet, jūnijā trešais jāsākās. No koka var izgatavot jebko, piemēram disku vāciņus, dažādu veidu pulksteņus, spuldzītas turētājus, atslēgas piekariņus, kāzu albumus un tā tālāk. Woody Shop strādā tikai ar koka materiāliem. Preci var aplūkot interneta mājaslapā, kā arī zvanot privāti un piedāvāt savu ideju. Tagad patreiz topā nesen uztaisīšo pulksteni, kas latviešiem taisni ar šīm rakstu latviju zīmēm. Nu, viss sākās ar to, ka es piedalījos lauku tīklā organizētā projektā, konkursā atbalsts jaunajiem uzņēmējiem, kuras ieguva atzinību un 500 latu naudas balvu. Pēc tam es gāju uz Altum banku, kur bija pretīm nākoši cilvēki, kas man palīdzēja realizēt to biznesa plānu. Tā es ieguvu šo lāzera iekārtu un sāku darboties. Ļoti daudz gatavoju priekšu kāzām. Albumus un tad personalizētas sirsniņas. Krāja, kas liels, tur, kur sirsniņas samet iekšā cilvēki. Jā, domājiet laicīgi par dāvanām, rakstiet, zvaniet, esmu atvērts, nevienam neatsaku. Daru no sirds, patīk tā lieta. Visus darbiņus sūtu pa pastu, pārsvarā omnīvus pakomātiem. Bet ir cilvēkiem, kam sūta arī pa Latvijas pastu.